Migrantu plūdi pāri Eiropas Savienības robežām, kas jau ilgstoši dzen izmisumā valstis Eiropas dienvidos un ko pēdējos gados jūt arī Polijā un pie mums Baltijā. Ko ar to darīt, strīdos tapušie kompromisa lēmumi no ar balsu vairākumu pieņemti. Vote is closed. Adopted. Atbalstītā iecera nozīmē visā Eiropas Savienībā vienotus noteikumus par patvērumu lūkšanas procedūrām, pārbaudēm uz robežas, ātrāku aizsardzību patvērumu saņēmušajiem, ātrāku atpakaļatgriešanu, ja patvērumu nepiešķir, arī lielāku aizsardzību nepilngadīgajiem un ģimenēm ar bērniem. Jauns, spēcīgs un neatkarīgs uzraudzības mehānisms tiesību ievērošanai uz robežas un pirmoreiz obligāta solidaritāte. Obligātās solidaritātes principu jau atkal kritizē, piemēram, Polija, kam nepatīk prasība, ka valstīm, kas negribēs patvērumu meklētājus uzņemt un izlīdzināt slogu ar citām dalību valstīm, nāksies par to samaksāt, ieskaitot naudu speciālā fondā. Polijas premjers Donalds Tusks solīs panākt, ka šīs sadales vai samaksas mehānismus uz Poliju attiecināts netiks. Latvijā līdzīgi uzskata pašreizējie valdības opozicionāri Nacionālā apvienība, atzīstot centienus migrācijas ierobežošanā par labiem, bet solidaritātes principu nē. Jo tas nozīmē to, ka tām valstīm, uz kurām migranti neiet, liek par to maksāt, ja? Bet neiet jau uz kurām valstīm, neiet uz nabadzīgākajām valstīm, ja? Pēc būtības. Kāpēc tad neiet? Iet uz Vāciju, tur, kur ir bagātāka valsts, kas ir spējīga maksāt vairāk pabalstus un tā tālāk, un līdz ar to neiet uz Latviju, un Latvija par to jāmaksā. Ja? Nu, tas nav galīgi ilgspējīgi. Tomēr Latvija drīzāk no jaunās sistēmas būs ieguvēja. Tāda ir valdības pozīcija, ko šajā jautājumā pauž iekšlietu ministrs. Nu, es teiktu, ka kopumā es neredzu nekādu apdraudējumu no šī kopumā regulējuma Latvijai. Tieši otrā skaidrāks, precīzāks procedūras. Piemēram, par katru patvērumu lūdzēju kopējā Eiropas datu bāzē varēs pārbaudīt, vai tas jau kaut kur nav reģistrēts un ļoti ātri, jau turpat uz robežas saprast, uzņemt vai atraidīt, nevis kā līdz šim, kad lēmums pieņem pusgadu. Par to laiku personiem ir sakrāmējis mantiņas un jau kaut kur aizdevusies. Tagad ir regulējums, kas atļauj 5 dienas ievietot skrīniņu procedūrā. Šīm 5 dienām mums ir iespēja gan šo kopējo datubāzi, kad caur visu izvērtēt, lai persona nerada drošības riskus, manuprāt, ir primārais, par ko mēs visi arī uztraucamies. Turklāt Eiropas ieguldījums Latvijas robežas izbūvē un aprīkošanā ap 90 miljonus eiro liels, bet Latvijas maksa par patvērumu meklētājiem, ko mēs atteiktos uzņemt, būtu salīdzinoši maza – 2 miljoni eiro vienreizēja iemaksa, skaidro ministrs, bet kritiķus tas nepārliecina. Nu, es atceros arī 2015. Gadā to diskusiju un arī ar iekšlietu ministru, starp citu ar esošo, tieši, viņš toreiz arī bija, ja? Un toreiz arī bija, ka būs tikai tas un tas, ja? Bet nu, tās lietas, ka tendence ir viņā mainīties un to nekad nevar zināt. Kā rīkoties Latvijai, vai labāk maksāt vai tomēr uzņemt patvērumu meklētājus, gala lēmums būs jāpieņem Saeimā. Paredzams, ka jaunā sistēma Eiropas Savienībā varētu tikt ieviesta aptuveni 2 gadu laikā. Audita Krenberga, Ivans Milovs, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.